Uzzīmē 5 nošu līnijas tā, lai starp tām varētu ielikt savus pirkstus. Ja būs notis, tad arī būs nošu atslēga. Vai atceries, ka notis dzīvo uz un starp līnijām? Līdzīgi kā grēdzenu var uzlikt uz pirksta vai turēt starp pirkstiem. Radīsim kopā krāsainās notis ar gošu krāsām – zilu, sarkanu un dzeltenu. Un otu vari neņemt, jo ir tik lieliski darboties ar saviem pirkstiem. Tā gatavojam pirkstu un iemērcam to sarkanajā krāsā. Un nots mums atradīsies zem pirmās līnijas. Zilā krāsa mums būs starp pirmo un otro līniju. Bet dzeltenā krāsa būs uz otrās līnijas. Laiks iedarbināt savus pirkstiņus, lai iegūtu zaļu krāsu. Sajauksim ar dzeltenu un zilu. Bet oranžai krāsai palīgā nāks sarkanā un dzeltenā krāsa. Pacīnīsimies un pacentīsimies ar saviem pirkstiem iegūt rozā krāsu, sajaucot sarkanu ar zilu. Uzzināsim ar pirkstu palīdzību, kā sauc mūsu notis. Zem pirmās līnijas – re. Starp pirmo un otro līniju – do, re, mi, fa. Uz otrās līnijas – do, re, mi, fa, sol. Uz pirmās līnijas – do, re, mi. Gatavojamies! Būs ilgi jāskaita. Līdz trešajai līnijai – do, re, mi, fa, sol, la, si. Un uz pirmās palīga līnijas – kā gaisā karājoties nots do. Turpini radīt ar radot mūziku.